Kristaps Amerikā nav vientuļš. Dāvis Bērtāns sauks viņu par rudo no Rūjens. Kāpēc Ruts? Nu, mēs zinām, viņš ir Ruts. Tu esi starp divām štangām. Jā. 6. un 42. Jā, reku ir skapīšana numuri. Nu, ko tu saki? Jā. Dāvis Bērtāns spēlē pret Hornets. 21 punkts. Šīs te konkrētais brīdis, šī epizode ir dienas numur 1. Moments Nacionālā basketbola asociācijā. Baigo laiku sēdēja uz beņķa. Nu, viņš piedalījās rotācijā. Nē, es sekoju līdzi. Es saku, iedomājies, kādā sajūta jābūt, ka tu visu laiku tev tā kā ieliek tev tādā krātiņā un pēdējā, un kad laidīs ārā, nezinu. Tā ir meistarība. Tā ir meistarība. Izlaid un tev jāparās. Nu jā, bet tu jau tu vienu maču. Es zinu pēc sevs. Ja tu kādu 1, 2, 3 mačus netiec laukumā, nu tu dedz iekšā. Bet svarīgi, kurā brīdī viņš gūs šos punktus. Nē, tāpēc ir tas stāsts. Tur jau ir tas stāsts, ka viņš parādīs sev. Un tagad, iespējams, šī spēle varētu būt kaut kāds pagrieziena punkts. Nu, nav svarīgi, vai pagrieziena, nepagrieziena nokļūstot Nacionāla basketbola asociācijai. Tas ir viens pagrieziena punkts, nu, tad tev ir jāparāda, ko tu vari. Bet tur ir, ja tu gribās jau spēlēt, negribās tur tos dvielīgus mētāt. 21 punkts. Dāvi, apsveicam. Super. Mēs turpinām, protams, sekot līdz Kristapam Porziņam un balsot par zvaigžņu spēli. Ir jābalso katram latvietim, jo amerikāņi tāpat tiks galā ar to. Nu, viņš tur bija starpfinišā 7. un tam līdzīgi, bet Ņujorka ir liela. Tur var Joels Embits tik, ja? Kas ir vairāk Twitterī aktīvāks. Veči latvieši dara savu darbiņu, Ņujorka izdarīs savējo. Gan jau būs. Viņam nepalīdz tā Ņujorkas sliktā spēle. Jā, tieši tas viņam palīdz, jo tad Antonijam neviens nepalīdz. Nē, tas ir viens, bet otrs tas, ka, ja viņi labāk spēlē, tad arī viņi balso vairāk par viņu. Ja? Teiksim, šobrīd viņš ir atslēgas spēlētājs šobrīd, numur 1. Un šīs spēles pēdējās parādīja to, kā viņš atnāca, spēle izmainījās. Labi, Indiānā tur cits stāsts bija, kā viņi zaudēja, bet teiksim, kā viņi pārlauza spēli ar Milwaukee. Ar Milwaukee Bucks. Parādām fragmentiņu, kur Kristaps pret Jānu spēlē. Grieķiem ir tāds Jānis, Gianni Antetokounmpo. Oi, 13 bet tam rokas ir arī, zini, līdz augšējai tam vairogu malai, ja, drausmīgi gars rokas. Un viņš nesaprata, kā viņi varēja noplītēt. Viņam bija liela čoma, jo pagājuši pavasari Kristaps bija aizbraucis pie Grieķijāņa tur paspēlēt vienu paraugu maču. Nē, man jau prieks, ka, teiksim, ka Kristaps ieiet tai sabiedrībā, ka aizbrauc pie viena, aizbrauc pie otra, aizbrauc tā viņi dara visu. Nē, bet tas ir labi. Bet, teiksim, tas Grieķijāns, ja, tam progress ir milzīgs. Atceramies, varbūt to sākumu, kā viņš tur iegāja, neviens tā baigi neprognozē. Viņam ir brālis, kas arī tur pa Ņujorku arī tur kaut kur arī. Man, godīgi, tas Grieķijāns neinteresē, man mūsēs interesē. Bet Grieķijāns mums uztaisīja reklāmu. Arī taisnība. Bet latvieši tā kā normāli sagremo to, Kristaps Porziņš labākais sportists Ņujorkā pagājušajā gadā atzīst. Tā, normāli, kā Ņujorkā. Tur jau nav, kas tad ir Ņujorkā? Kas ir Ņujorka, veči? Kas ir Ņujorka? Cik Latvijas ir Ņujorka? Nav svarīgi, cik Latvijas. Nē, bet pagaid, cik Latvijas ir? Pagaid, cik profesionālo klubu tur ir? Pirmkārt, tā konkurence, lai labākais sportists tu būtu. Klausies, tur ir New York Mets, kas bija... Apskatiet. Lūk, kurs logo tu pazīst no šiem? New York Rangers tu pazīst? Nav runa, Yankees. Tur New Jersey Devils varbūt ir pievilkt, bet ar visu to kopā 10 stabili klubi ir tādi, kuri dod savus spēlētājus New Yorkā un saka, mums labākie. Ir divi amerikāņu futbols, kas ir ārprātīgi populārs. Ārprātīgi populārs un izkonkurēt visu šīs tos lielos zirgus. Es domāju, vai gaļus. Un vēl Latvijā domāju, vai mēs viņam dosim. Saprot, kas? Viņš tā, viņš pēdējā mirklī izrāvās priekšā. Tur, vienkārši viņam būtu, tad būtu labi, ja viņam neiedot, un New York iedot, tas būtu skaisti. New Yorkā pirmais, Latvijā otrais. Labi, bet KP ir kaut kas maģisks apkārt, jo viņš satiek Zemgus Girgensons, bildē skaidrs, ko kurš ir saticis, parādām bildi. Jaunākais brālis, vecākais brālis. Kristaps tur nav klausies. Viņam vajadzēja tā kā savu laiku, teiksim... Zemgus nesēž uz soļiem. Nē, viņam vajadzēja uz kādu pakāpienu vajadzēja kreklu priekšā. Bildē neieiet iekšā. Kā, viņš pieskarās Zemgum, saka, Zemgu, met golu iekšā. Tajā pašā vakarā, nākamajā vakarā, Ņujorkā, Rangers spēlē pret Buffalo Sabres. Apskaties, Zemgus iemet. Pēc tam jau atkal vēl vienu vārtu ir gūta, bet var teikt, ka pieskaroties
Zemgum Kristaps ir palīdzējis. Klausies, Seibers arī tur tās uzvaras nāca tādās baigās grūtībās, jā, un Zemgus tur pielika pirkstiņu. Ir. Nu, savu vērtību viņam, paldies Dievam, ir. Un, ja viņš sāks tā mest iekšā. Ja viņš sāks mest iekšā. Tad viņam ir tirgus vērtība. Problēmas nav. Nē, Valdi, viņam ir tirgus vērtība, jo šajā klubā, acīm redzot, viņam vieta nebūs. Un tas ir skaidrs. Pat ja viņš sāk mest iekšā. Tā izskatās vismaz. Jo viņš nav šī menedžmenta spēlētājs. Tas ir redzams. Es neesmu tik liels speciālists, kā tu, piedod, Armand. Eirolīga, Valdi. Ko tu zini par Eirolīgu? Piemēram, Jānis Strelnieks. Divi izcili mači pret Galatasaray un pret Barcelonu. Pret Galatasaray. Tālmetieniņš tur. Viņš 18 punktus šeit savā kas ar Brozi ir noticis. Mēs redzējām, kas notika sezonas sākumā. Vienu zaudējumu pēdējā vieta bija tur, ja? Un kaut kādi 5-6 zaudējumi pēdējā. Nebija jau tā, ka viņi zaudēja tos mačus bezcerīgi. Viņi visi... Pret Barcelonu. Kāda piespēle? 20 punkti pret Barcelonu. Punkti vēl. Es teikšu tā, šī Barcelona ir lielākais apkārnojums, man liekas, pēdējos 15 gadu laikā basketbolā. Kā par viņiem ņirgājās viss tā skatā. Bet iemeties Barcelonai. Tā kā futbolā, ja tu apspēlē Barcelonu, tad tu ir. Šobrīd, tu zini, kas tur spēlē pretī Renfro, kas spēlē Vefiņā pie manis. Tur jau var nav tie zied laiki labākie. Bet skaidrs, kad teiksim, Strelnieks un Brozi iet uz play-off tagad ar gariem soļiem. Bet Valdi, tu esi vispār priecīgs? Jā, tev vispār ir kāds? Tu esi pozitīvs? Prieks azotē. Es baigi skatos tās spēles rezultātus. Man baigi interesē, kas kā nospēlēs. Ainas Bagāts. Es analizēju. Latvijas izlases treneris. Tika pie jauna darba, Makabi, viņš pirms tam bija Darušafakā kopā ar Blatu, reku viņas sabučojās. Un Eirolīgas ietvaros abi treneri viens pret otru nostājās. Viens ar Makabi, Bagijs ar Makabi un Blats ar Darušafakā. Briesmīgs nosaukums, bet uzvarēja Bagijs. Drīkst pakomentēt? Nē, par to pārēju. Es satiku Bagiju vasarā, viņš man skaidri teica, viņš teica, man baigais piedāvājums, es iešu kopā ar Blatu. Bet tā stratēģija bija tikt uz NBA viņam. Ja Blats iet uz NBA, viņš kā asistents iet. Iedomājies, pirmais treneris, tas vispār vēsturiski. Bet tagad ir otrs variants. Redz, viņš jau ko? Viņš uzreiz, Blats ir autoritāte. Viņš daudz izdarīja, lai viņš tur nokļūtu Makabijā. Tagad ir tā Enēram. Un uzreiz, teiksim, ja viņš slikti nospēlēs, Ainas būs bez darba. Nosacīt, jo tur Makabi jau būs... Bez darba. Nē, pagaidzi to stāst. Viņam vajadzēja palikt pie Blata. Tur Bagi vietieņem Kemzūra mūsu vecais labais draugs Latvijas. Tā kā turēties pie, viņš jau gribēja labāk turēties pie Blata būt ilgāk laika un varbūt, kā saka, nospēlēt to garo spēlīt. Bet ja tev piedāvā, Makabi vada. Makabi. Tu zini, kā ir. Pēc Makabi ir uzreiz, kur vēl var būt labāk? Baronā viņš neatgriezīsies, to tu zini. Ir tā runa, teiksim, par to, ka, ja viņš ir Makabi, tad viņš Latvijas izlases arī nevar trenēt. Kurš viņam ļaus Makabi sezonu iesākt Latvijas izlasē? Tie žīdi, kam tas pieder pasākums, tie ļaus. Ko tu brīnēs? Kāpēc lai neļaut? Nē, tu iedomājies, tur sezonu. Es nevaru iedomāties, tāpēc, kad var ļaut. Obradovičs netrenē. Neviens liels treneris netrenē izlasi. Ļaus Bagiem trenēt izlasi. Labi, es tev parādīšu, kā Bagijs šobrīd trenē tos puikas, kas ir viņa rīcībā. Tas ir cits Viņi ir uzvarējuši spēli. Paga, Gunti, tu vēl gribēji kaut ko Es gribēju teikt, piebilst. Man ir ļoti labs salīdzinājums. Blats un Makabi. Blats ir tā kā tu ēd tu plombīru, ja? A Makabi tev ir plombīrs ar šokolādes gabaliem. Paklausāmies, Bagijs pēc uzvarētas spēles. Bet tur arī bumbas mētā, zin kā? Bagijs pēc sprāgs bumbas ar visur. Beidz, Valdi, Bagijs pēc uzvarētas spēles ģērtu vēl, lūdzu. Doing again. When we play like for a moment like a shit. About what we think. We play so quality basketball first 20 minutes. And then we pissed off that whole shit. Last 9 points, 2 minutes. 9 points. Oh, go, the girls, party, fuck up. Do the fucking job. Jā, ja jūs gribat dzirdēt īsto tulkojumu, izslēdziet skaņu, bet kopumā tie vārdi, kas tur izskanēja angļu versijā ar briesmīgā lamvārdu, ideja tāda, veči, padariet savu darbu, jo komanda ir talantīga. Un, protams, ka viņi līdz galam kaut kādos brīžos nenospēlē. Bagī vēstījums, veči, izdariet darbiņu līdz galam. Spēliet visu spēli līdz galam. Tas ir skaidrs. Viss tā retorika ir skaidra. Jautājums ir viens, kad šitāds intīmas moments uzņem, visiem liekas ārprāts, bet tā ir ikdiena. Valdi, ja mēs paņemam tu Phil Jacksonu vai kurš maita šo nofilmē? Sāksim ar to. Es domāju, ka Bagijam vēl maits ir apkārt visur. Bagijs paņems bija tu plānā. Tā kā viņš bija tu stāvošs. Labi, ka viņi uz podu nenobildē kaut ko neieliek. Bet nevaram aizmirst ogri. Kāpēc?
Tāpēc, ka Ogres basketbola klubs. Tu pa prezidentu domā, ka Ogres? Nē, Ogres basketbola klubs sāka šo sezonu Latvijas basketbola līgā ar uzvaru pret Valmieru, pret Latvijas čempioniem. Beidza gadu, un to jau ir aizmirsuši, palaiduši garām, jo visi šampi pirka, un tam līdzīgi 30. decembrī Ogre uzvarēja VF, un tā ir ļoti liela sensācija. Tā ir ļoti Es teikšu, ka Ogrē cepuri nost. Treneris Arturs Visockis Rubens. No otrā pusē bija Jānis Gailīts. Varbūt Gailītim būs šis gads, tāpēc ka Gaili gads. Jā. Varbūt, bet iepriekšējais beidzās sūdīgi. Es teikšu tā, bet Vēps vinēja Jeņisevi tur nosacīt. Es tev saku, Ogre, kāds Vēps Jeņis? Viņi play-off iegāz viņam. Klausies, viņiem jau interesē tas VTB, viņiem neinteresē tas LBL. Paga, kā neinteresē LBL? Zaudēt Ogrē, kas tas ir? Paga, kas tas ir? Tas nevis zaudēt Ogrē, bet Ogre uzvarēja. Tādu teikumu veido, draudziņi. Nē, paklausies, ja mēs pašā sezonas sākumā runājam, ja Vēps cienītu Latvijas čempionātu, viņš spēlētu 4 riņķus, un spēlētu mājās, nevis izbraukt. Pat te ir tas stāsts, ka viņiem ir cits prioritāts, nevis Ogre. Viņiem ir Jeņisevi. Tu domā, viņi necēļ? Ko tad? Latvijas čempionātu? Bet ja viņi spēlē, Žalgiris ar Lietuvas rīt ciena savu čempionātu. Apsties, kas notiek Lietuvas čempionātā. Tur ir tad ir ļoti daudz spēcīgi. Tur ir tagad Paņeviešs spēcīgi, Neptūnas, Klaipēda. Viņi attīstās. Izsauksim Vēfu saka no paklāja visu. Nē, bet es tik stāstu, ka kamēr Vēfs nesāks cienīt Latvijas čempionātu, nekas nebūs. Bet Ogrē notika. Tāpēc arī Ogri iedeva pa kārtīgi pērienu. Apsveicam Ogri.